Ar 1. janvāri Latus ir nomainījuši eiro. Īpašu uzmanību vēlamies pievērst 5 eiro banknotēm, jo apgrozībā būs divi dažādi piecinieki. Pirmā izlaiduma banknotes drošības elementi ir līdzīgi pārējās eiro banknotēs izmantotajiem. Otrā izlaiduma banknote aizsāk jaunu eiro banknošu paudzi, kurai laika gaitā pievienosies pārējie nomināli. Iepazīstinām ar trim svarīgām drošības pazīmēm. Pirmkārt, pretviltošanas josla. Apskatot pret gaismu, redzama tumša līnija, kas iestrādāta banknotē. Pirmā izlaiduma banknotēs uz tās ir nomināla vērtības skaitlis un vārds euro. Otrā izlaiduma banknotēm uz šīs joslas ir nomināla vērtības skaitlis un euro simbols. Otrakārt – ūdens zīme. Apskatot pret gaismu, pirmā izlaiduma banknotē redzams nomināla vērtības skaitlis un arhitektūras elementi. Jaunajā banknotē ūdens zīme veido nomināla vērtības skaitlis un sievietes portrets. Treškārt – smaragdzaļais skaitlis. Pagrozot jauno banknoti, nomināla skaitlis 5 maina krāsu no smaragdzaļas uz tumši zilu un tajā vērojams kustīgs gaismas efekts. Arvien aplūkojiet naudu un pārliecinieties par tās īstumu. Tā jūs sevi pasargāsit no viltojumiem. Eiro – mūsu nauda.